Viči Uno grupa produkciju Latvijā ieved pat ar kravas furgoniem. Gan arī katra veikala plauktā var atrast krabju nūjiņas, zivis vai vēl ko citu. Zīmola Viči mājaslapā uzņēmums neslēpja, ka tas tirgojas arī ar Krieviju un Baltkrieviju. Un tieši šī iemesla dēļ Ukrainas Nacionālā korupcijas novēršanas aģentūra Lietuvas uzņēmumu Viči Uno grupe iekļāvusi starptautisko kara sponsoru sarakstā. Jo pretēji solītajam kara sākumā Viči Unai saskaņā ar Ukrainas paziņojumu, joprojām Krievijā meklē jaunus darbiniekus un maksā ievērojamus nodokļus agresora budžetā. Viči Unai pārstāvniecība Latvijā Ukrainas lēmumu un nekomentē pārvirzot pie biroja Lietuvā. Norādītie kontakti šīs dienas laikā nebija sasniedzami. Uzņēmuma mājaslapā joprojām nav neoficiāla paziņojuma, ne komentāra. Vairāki Latvijas lielākie mazumtirdzniecības tīkli apstiprina, ka šī zīmola produkcija ir pieprasīta. Vai to ietekmēs Ukrainas lēmums zīmolu iekļaut kara sponsoru sarakstā, rādīs laiks. Mūsu aptaujātie iedzīvotāji lielākoties norādīja, ka pievērš uzmanību ražotāju reputācijai, un Krievijas sāktais karš Ukrainā ietekmē viņu izvēli veikalā. Es mēģinu izvēlēties vairāk Latvijas preces, protams, skatos arī uz, nu, teiksim, kuri ražota prece, jā, tā, ka varētu teikt, ka ir ietekmējis. Es pievēršu uzmanību noteikti, jā. Ukraiņi arī pieņēma tikko, ka Vici ir tajā aizliedzamajā sarakstā, bet mums viņi pārdod ļoti daudz. Tas ir, nav nedrīkst tā darīt. Bet jums ir svarīgi, kad jūs pērkat, lai tas uzņēmums nesadarbotos ar agresoru valstīm? Jā, ļoti svarīgi. Man tur ir jaunības draugi, un mēs kopā mācījāmies. Vai šis ētiskais aspekts jums būtu nozīmīgs? Nu, protams, ka būtu. Nu, es izvēlos Latvijā ražotas produkts. Man kā ukrainietei tas, protams, ir svarīgi, lai nebūtu kara sponsori. Kā citādāk? Gribas taču mājās. Kamēr tas viss vilksies, kurš uz kurieni brauks? Man vīrs karo. Vai jums šis ētiskais aspekts ir svarīgs iepērkoties? Nu, es domāju, kāda lielāka daļa Latvijas pilsoņiem arī tas ir atkarīgs no cenas. Bet man pašam tas ir ļoti svarīgi. Es, protams, skatos, un pat ne tikai Latvijā, bet arī aizbraucot ārzemēs. Es nevarētu iedomāties nevienu latviešu pilsonu, kuram tas nebūtu svarīgi. Es bez komentāriem, jo tas ir politisks jautājums. Sociologs Arnis Kaktiņš stāsta, ka plašākas aptaujas tomēr nenorāda uz lielu vienotību iedzīvotāju viedoklī par sankciju nepieciešamību. Turklāt nereti ir atšķirības starp vēlmi un reālu rīcību. Pēdējos gadus jau ļoti bieži ir kaut kā ar Latviju arī aicinājumi, saucieni, kad šitos vajag kancelēt un tos vajag aizliegt un tie nav labie. Bet no otras puses ir atkal kaut kāda realitāte, kur dažkārt arī publiskajā telpā mums sasniedz ziņas par to, kā tad ir gājis tiem aizliegtajiem un kancelētajiem. Un tad redzams, ka īstenībā nav tā, ka Latvijas iedzīvotāji kaut kādā veidā publiski vienojoties par kaut ko, spēj kaut kādus ekonomiskus procesus vai uzņēmumus būtiski ietekmēt. Kaktiņš arī norāda, aptaujas liecina, ka salīdzinoši liela iedzīvotāja daļa nav gatava mainīt iepirkšanās paradumus, ja tas prasa lielākus tēriņus. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.